Tieši? Nu. Nu, tagad jā, tagad cita lieta. Un tagad tu nāk tuvāk. Nāk tuvāk. Tuvāk tevis tikai jā. Tuvāk. Un redzu, un pavisam tu? Jā, nu tā lai portrets ir. Portrets ir. Šitam gladiolus īpolam portrets. Es nezinu, vai viņi var stādīt otru gadu, nākamu gadu. Var, var. Vai viņi taupīt uz nākamo gadu? Var, var viņi stādīt. Sausumā jānoliet, tad jā. Sausumā jā. Vai pārziemo kādā siltā vietā? Jā. Ne jau pagrabās aptavēs, vai ne? Nu, bet nāc tuvāk. Nu. Vēl tuvāk. Pārkos.